Re, viss ēters ir te! Aizdejošās 13. Saeimas deputāti šodien pulcējās uz priekšpēdējo sēdi. Pirms atvadīšanās no parlamenta deputāti ne tikai vienojās, piemēram, atstāt nākamajai Saeimai lemšanu par obligāto militāro dienestu, bet arī pārsteidza, vispirms iekļaujot un tad izņemot no darba kārtības likumu par civilajām savienībām. Par Saeimā lemto turpina Madara Līcīte. Sākot Saeimas sēdi, tika mainīta dienas kārtība un no izskatīšanas izslēgta likumprojekti, kas paredz obligātā militārā dienesta ieviešanu, pieņemšanu. Deputāti vēlas projektu uzlabot un precizēt. Ar balsu vairākumu tika nolēmts, ka jautājumi par obligātā militārā dienesta ieviešanu būs jāizlemj nākamajai Saeimai. Šim likumprojektam bija noteikta lielā steidzamība. Ja mēs steigā būtu pieņēmuši greizu likumu otrajā lasījumā, tad prezidentam nebūtu pat iespējas viņu nodot otrreizējai caurlūkošanai, viņš tiešām būtu tāds arī pieņemts, un to nevarēja pieļaut. Saeima galīgajā lasījumā laboja pašvaldību likumu atbilstoši valsts prezidenta aicinājumam precizēt normas par iedzīvotāju padomēm. Iedzīvotāju padomes varēs izskatīt jautājumus par pašvaldības teritorijas labiekārtošanu, uzņēmējdarbības attīstību un kultūras norisēm. Pašvaldības domē noteikts pienākums pirms lēmumu pieņemšanas noskaidrot iedzīvotāju padomes viedokli gadījumos, kad plānotais lēmums var skart attiecīgās teritorijas iedzīvotāju intereses. Padomēs varēs darboties tikai Latvijas vai Eiropas Savienības pilsoņi. Šī norma radīja iebildumus no saskaņas deputātiem. Kad ir runa par ļoti šaurā interesēm, atkritumiem, apzaļimošana, par sportu, kultūru un tā tālāk. Šeit tiešām ir ļoti svarīgi, lai cilvēki būtu vienoti savās prasībās. Nepilsoņiem viss iespējas dabūt Latvijas pilsoņu pasi likumā noteiktajā kārtībā, un viņi arī var piedalīties šajās pašpārvaldes veidošanā. Papildināt Saeimas darba kārtību ar priekšlikumu pieņemt civilās savienības likumu rosināja attīstībai par konservatīvo un vienotības deputāti. Asi pret dienas kārtības māju iestājās deputāts Artus Skaimiņš, kurš iepriekš projektu atbalstīja. Kolēģi, šādi te rīkoties nedrīkst. Kaut vai te būtu 5000 eiro katram skolotājam uz rokas, alga, kaut vai tāds priekšlikums. Bet šādi te kardināli priekšlikumi iet iekšā darba kārtībā ir nepieņemami. Tas ir morālas ētikas jautājums. Mikrofons ir izslēgts. Paldies, Kaimiņa kungs. Paldies jums, Mūrnēks kungs. Mums ir jābalso par visiem likumiem, kas nonāk Saeimas sēdes darba kārtībā. Mums ir jāizskata likumi līdz galam, ja tādi ir. Lai arī sākotnēji likumprojekta iekļaušanai darba kārtībā bija minimāls balsu pārsvars, sākot tā izskatīšana vairāk frakciju deputāti rosināja likumprojektu no sēdes darba kārtības izslēgt, kas ar balsu vairākumu arī tika izdarīts. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.